Man tas noteikti bija cīņa par Augšdaugavas glābšanu, jo tad, kad 86. Gads, jā, kad es ar toreiz saviem četriem mazajiem bērniem pavadīju vasaru Augšdaugavā un es redzēju, ka visi nolēmts mietiņi sadzīti, pēdējā komunista augstceltne Latvijas iznīcībai tiek celta, jo tur paredzēs visi ieli apludināts, tā jautāja cilvēkiem, nu absurds, cilvēki saka absurds, jā, bet tur neko nevar darīt. Es griežos pie Veras Kacenas, kura par cīņu pret Pļaviņu Heisu pat otrā pasaules karā viņa cīnījās sarkanās armijas pusē, tikai ieskaitīt politiski neusticamās, visu mūžu rakstīja atvilknē, tikai par to vien, kas drīkstējās iepīkstēties pret komunisma celtni, kura ievadīja faktiski Latvijas kolonizāciju. Un Vera Kacena saka arī, puika, nelien, tevi sadauzīs un tu neko nepanāksi. Un tam man likās, nu, mani bērni tur pluņčais tajā upē dzīvē, ja? Un kā es viņam skatīšos acīs, kad viņi būs izauguši, ka... Varbūt es neko nepanākšu, bet es teikšu, ka es tomēr esmu darījis kaut ko. Un tad mēs ar Arturu publicējām to rakstu. Arī tas ilgi bija, tas ir faktiski žurnālisti, kā tāds hrestomātisks gadījums, ka tu kā žurnālists pēc viena raksta piepeši kļūsti pazīstams, tavs dzīvoks pārvērš par revolūcijas štābu, jo īstenībā tās vēstules, kas sāka gāsties uz laikrakstu literatūru mākslu, kur publicēja to rakstu, tas īstenībā bija pirmais referendums Padomju Savienībā pret režīmu. Kas satricināja milzīgi Kremli. Visā Austrum Eiropā tas tā bija. Nevelti mūs ar Arturu tolaik meklēja Slovāki, Ungāri, kuriem toreiz Maskava gribēja uzcelt Donavskais, lai iznīcinātu vēl Donavas civilizācijas ieleju. Pie mums griezās lietuvieši, pie manis ieradās igauņi, kuri prasīja, kā jums tas izdevās? Mēs organizēsim tūl tādu kampaņu pret fosforītu ieguvu. Tas parāva tādu milzīgu aizsprostu un radīja cilvēkos drosmi, jo pēc pusotra gada cīņas Maskava piekāpās un tika vispār komunismu impērijas vēsturē pieņemts pirmais lēmums, ka aptur vienu komunismu projektu. Un tas cilvēkiem deva tādu sajūtu, ka kopīgi mēs kaut ko varam izdarīt. Tā izglābt tā Daugava ir, ko es tagad skatos, ko, man liekas, katram latvietam vajadzētu vireiz mūžā. Es redzēju šo ieliešos Daugavas vārdus varenos. Tas man bija tāds atmodas sākums, ka, man liekas, nu, viss tagad aiziet. Un tad bija vēl arī tā sajūta, kas man vairs nebija baiļu, jo man stāstīja kāda arī jauna dāma, ka viņas tēvs, vecticībnieks turpat no Daugavas ielēs, kurš arī traģiski pārdzīvoja to, ka viņa dzimtās vietas tiek iznīcināts. Viņš sot teica, tā šīs kampaņas laikā, viņš teica, nu, visi labi, bet tu zini to īvā un tūt arestēs pēc nedēļas. Nu, nearestē. Tad viņš saka, nu, tad pēc nākošu nedēļu arestēs, ja? Nearestē. Ka piepeši es sajūtu kaut kā tādu jocīgu sajūtu, ka man draud, ka nu, ja viņi ķeras klāt, tie čekisti, ka viņi vairs nevar pieķerties, jo aiz manis stāv tūkstoši cilvēku. Pie tam tā kampaņa aizgāja tik tālu, ka viņi atbalsojās toreiz visā Padomju impērijā. Krievu zinātnieki uztvēra to kā kaut kādu milzīgu panākumu, jo viņi toreiz cīnījās pret Ziemeļu pagriešanu. Un Krievijā sabiedrība bija ļoti inerta, bet viņi tagad rāda redzēt, kas Latvijā notiek. Un tā milzīga aizmugura veidojas, ka vēlāk man čekis stāstīja, ka nu, jā, viņiem bija uzdevums man sekot, bet viņiem vairāk bija uzdevums, lai kāds man neiedot pa galvu, ja, jo tad būs lielas nepatikšanas.